Kā motivēt pusaudzi treniņiem? Tagad ir tā, jā, treniņš, jā. Nu tā, ka tu ej ar prieku. Es sāku mēram 13 gadu vecumā. Rēnis Ošinieks Francijā filmējot Latvijas basketbola izlasi ierauga daudz interesantu lietu. Studijā viesis pieredzējušais basketbola izlases spēlētājs Kristaps Janičenoks. Viņš vienmēr saka, ko domā. Ko baigi pārmest, es domāju, ka nevajag. Sporta studija pirmdienas vakarā 10:00. Piedāvā Asiks sporta apģērbi, atbalsta Avotu ūdens lielbāta un aizdevums LV.